tajā vietā bijām arī lietus sezonā. Tad mēs pat nenojautām, cik tā upe īstenībā ir dziļa, jo ūdens bija līdz pat malām un gāja pāri un gultni nemaz nevarēja redzēt. Beidzot esam ieradušies pilsētā Kampong Chan, un šis ir viņu slavenais bambus tilts, ko viņi ceļ katru gadu no jauna, jo upi viņu lielajos ūdeņos aizspalo. Welcome. Na kadrā būs tā. Vai 2 metrus pabrauc priekš, tad tā ir. Pagaidīšu tev. Tur iekasē naudiņu par braukšanu pār tiltam. Tagad Miks mums rādīs, kā tas notiek. Troks ir diezgan briesmīgs, bet vispār diezgan droši. Viņi saka, ka pa tiltu varētu braukt pat mašīnu pār. Tagad man būs jāmēģina viņš panākt. Diezgan augsts pakāpieni. Šis ir franču novērošanas torns. Viņi esot novērojuši satiksmi upē kaut kādā gadā. Tu atceries kādā gadā, Mika? Jā, kolonizācijas laikā. Ir tikpat bailīgi, kā izskatās? Ārprāts. Labi, ka es nekāpju. Kāps līdz augšai?
tāds ir tikai, ka viņš sēdienās kursē, ne? Kursē, kursē. Vienīgais tagad, ka neviens nav. Čau! Teiku man ķiveri, nopietni paskata ķiveri. Es vai drošību ir pirmajā vietā. Gaidam prāmi. Prāmi jābūt šitā apmēram jāizskatās. Mēs ļoti ceram, ka tur otrā pusē viņš ir un atbrauks mums pretī. Tā kā ir svētdiena, tad es domāju, ka varbūt prāmi nemaz nekursē. Tad ir kur manam fotoprāmas paļādās jūtas.